gatavojās sēsties uz riteņa. Vīlens tagad nofilmēs, kāds es izstos. Retro stilo. Renārs ir... Oj, uz sevi. Renārs ir uzsēdies uz riteņa. Jā. Sēdziet, es esmu uzvilku šnipsi. Mainiņš. Un pūvīgāši pont pēc. Šitas ir... Cik ir? 22 gadu vecs uzvalks. Man ir retro sēdeklis vienīgais. Viss tās kā jauns. Viss tās, ne, un sēdeklis manis dievina visas ser. Tā kā tas ir klasika. Klasika, jā. Tā kā vismaz kaut kas retro ir.